Kopā mēs varam, ja darām. Mīlēt to, ko tu dari uz skatuves, tas ir tik pašsaprotam, kad tu esi kopā ar tūkstošiem dziedātāju un simtiem dejotāju. Tas ir vadītāja un radītāja darbs, ko sāka latviešu mūzikas klasiķi. Caur laikiem turpināja brāļi Kokari, Ausma Darkēvica, Leonīds Vīgners. Tas ir īpašs darbs būt vienam no 66 talantīgākajiem diriģentiem, kuri dziesmā vada tūkstošus. Tikpat paliekošs ir darbs, ko 15. Reizi veiks Deju svētku virsvadītāji. No izcilo klasiķu Harijas Ūnas, Ulda Žagatas un Aijas Baumanas idejām ir attīstījušās mūsu lielās dejas, bet šodienas soli un vērtību tām dos 15 Deju svētku virsvadītāji, vienā ritmā un rakstā vienojot 603 kolektīvus. Lai deja un dziesma atbalsojas! Dziesmu un deju svētkos kopā Latvijas mobilais telefons un Latvijas neatkarīgā televīzija.